Māris portālā vaicām. Šobrīd lielas cerības tiek liktas uz nākamajā nedēļā plānoto samitu Briselē, kurā runās par Eiropas Savienības un Turcijas vienošanos. Nu, tas ir vecāks ieraksts, ja, tikko jau pagāja. Jā. Mm-hmm. Vai kā jūs vērtējat šo sarunu gaitu un Ankaras prasību par papildus 3 miljardu eiro piešķiršanu? Jā. Nu, man liekas, es apmēram pusotra mēneša tā mazliet paplosījos ar tādu domu, kas man likās loģiska un vietā, un uz kuru tajā brīdī nebija atbilde. Eiropas Savienība bija pieņēmis lēmumu, ka dot Turcijai 3 miljardi eiro, bet neviens nevarēja pateikt, ko nopērk par šiem 3 miljardiem eiro. Nu, ir pagājuši tu pusotra divu mēnešu kopšās manas uzstāšanās. Eiropas Savienība ir sadzirdējusi, pārspīlēju, sadzirdējusi. Droši vien, ka es nebiju vienīgais, kas tādu jautājumu uzstādīs tāds. Un savukārt Ankārā arī sadzirdējusi un vienojušies, ka tagad tas alus, tā prece maksās 6 miljardi eiro. Lūk, bet man atnesa tur uzrakstīt, ko viņi tur vienojās, vot tikko, pirms presiskam. Es izlasīju, neko nesapratu. Pateicu, pasūtīju atpakaļ, uzrakstīt man saprotamā valodā. Jo tur uzrakstīts tā, ka turki ņem pretī no Grieķijas sīrieti, un turki sūta sīrieti uz Grieķiju. Nu, ja vienu sūta tur, vienu atpakaļ, man liekas par nulēm. Tikai, nu, izdevumi, transporta izdevumi, kādam ir biznesa. Nu, kā es saprotu, tad Turcija tā kā uzņemsies kaut kādas saistības, ka to bēgļu būs mazāk. Bet kā tas būs, būs, nebūs? Nu, droši vien, ka tā vajadzētu būt. Nu, ja 6 miljardi maksā, tas ir apmēram 2, nu, kā tur rēķina viņam, tur, nu, 2,5 apmēram 1000 eiro par katru bēgļu. Protams, ja turki saka, ka viņiem ir 2,7 miljoni, oficiāli dati 2,9, nu, droši vien, ka tur tā tautas staigāšana tik liela, ka tur īsti saprast, cik viņa tur ir, tik lielā valstī kā Turcija, tur grūti to visu uztvert. Nu, lūk, nu, vajadzētu būt tā, ka Eiropas Savienība nopērk, ka no Turcijas nekādi bēgļi uz Eiropas Savienību nenāk. Pie tam, ne tikai caur Balkānu koridoru, ko nu tas Gudrels, kā viņam, Tusks, jā. Tā es jau pasīju, viss jautājums atrisināts, bēgļi nebūs. Paga. Mēs esam interesēti, un Turcijai jānodrošina pēc manā domām, ka no Turcijas ne pa vienu kanālu neies. Tātad, ne caur Aizkaukāzu, ne caur Melno jūru, jā, kur ir daudz tās valstis bez Grieķijas. Ne pa vienu neies, ka viņu pilnīgi nobloķēs visu robežu. Ja, ja viņi grieķus tagad tur tā kā saudzēs, kaut gan nu, viņiem tur tā draudzība tik liela, ka viņiem, man liekas, asaras nebirst pa grieķu problēmām. Bet, nu labi, viņi izmantos citu kanālu, kam no tā labāk. Nu, tā kā es nesteikšos izdarīt kaut kādus secinājumus. Jāsaka, ka tas, ka turku ir ieguvēji, par to nav nemazāku šaubu. Turkus es gribu paslavēt malači, dabūs arī bezvīzu režīmu. Nu, aiztaisīs vēl kādus laikrakstus un televīzijas kanālus, uzņems ar Eiropas Savienībā un būs kā parauga valsts brīvas preses nodrošināšanā Eiropas Savienībā, no kuras mēs centīsimies visi mācīties. Pareizi, jo viņa būs Eiropas Savienības dalībvalsts, kura nu, nav nekāda banāna republiku valsts. Pareizi, ko? Un pa sieviešu tiesībām tur mazāk sitīs. Nu, ja sitīs tikpat, nu, mums jāmācās. Nu, ako? Nu, bet ja neklausa, pareizi, nu, vajag sist, ar žurnalisti jūs skatāties, uzņemsim Turciju, samācīsimies, un tā jūs redzēsiet, atcerēsties to pirms iestāšanās periodu, kā zelta laikmetu brīvai presē. Jā, nu, tā kā pagaidīsim ar secinājumiem, es teikšu tā. Jā, nu, skaidrs, ka par komfortu jāmaksā, par to nav nemazāku šaubu. Nu, tas Latvija izmaksās nevis 4 miljonus, bet 8 miljonus. Jautājums, par ko Latvija par to nopirks. Ja tie bēgļi ieradīsies Vācijā nevis par to kanālu, bet caur Latviju, tas, protams, mums to dzīvi pasliktinās stipri, stipri spēcīgi. Bet, nu, cerēsim, ka tas tā nebūs, bet cerības ir kas? Pareizs muļķmierinājums.